Latvijā. Latvijā. Hello! 6 mēneši cietumā. Nostīšu 2 kartiņas, vienu uz Skotiju un vienu uz Latviju. Wow. No kā man šeit ir bail, ka tieši ikspār man neuzkakā. Tur arī no turistiem bišķi sūdz naudu. Pajautās, vai es to varu strādāt kā ārsts, esot Šrilankā. I want to learn how to dance the... Yeah, Sri Lankan dance. Yes. Will they teach me? Teach? Yeah. Wow. No? Because I want to learn Sri Lankan dance. Lankan dance. Because Teaching, no? Yes. You have been temple? No, I just had a look from outside. Temple been? No. No. 6 days, ceremony 10. My friend's wedding today. I won't be able to go. 6 days, if 5 o'clock started dancing, 6 minutes, 6 days, temple food open. Okay. Yes, dancing. How much does it cost to get into temple? Temple 1,000. 1,000. That's for tourists, yeah? Yes. For locals, how much is it? Local, you come program? No, but I don't have... Okay, I'll have a look at the program. Yes. But I won't be able to go today. Local, no tickets. Local, no tickets in temple. Yes. Do I look like a local? Do I look like local? Local, no tickets. But I can say I'm local. If you teach me Sri Lankan language, Sinhalese, if you teach me Sinhalese language, English. but if for locals it's for free, you can teach me Sinhalese. You can teach it. Yeah, you can teach me. I pay you 1,000, you teach me Sinhalese. And that's the dancers, yeah? Well, I'm coming to my friend's wedding today. Today. Yeah, Sri Lankan wedding. It's at 5 o'clock and I won't be able to come. Wedding? Wedding, yeah. Sri Lanka wedding. Yeah. Which country are from? I'm from Europe. Europe, yeah. So, I won't be able to come. The wedding is at 5 o'clock. 5 o'clock. Well, can I have a picture with you guys? Yes. Can you say hi to Latvia? Latvia, that's a country. Yeah, Latvia, that's where I'm from, Riga. It's a city. Can you say hi to Latvia? Hi to Latvia. Oh, thank you guys. Thank you. Estuti. Varbūt tikko dzirdējāt to, ko es arī jautāju viņam par ieiešanu templī, cik tas maksā. Viņš teica 1000 rūpītes, tas apmēram 5 eiro turistiem. Un es pajautāju par vietējiem. Viņi saka, vietējiem pa brīvu. Es uzreiz, varbūt es skatos vietējā, lai man iemāc pāris Šrilankas vietējās valodas ir Sinhalese un es aizmirstu, man liekas, Tamil ir tauta, kas tagad vairāk ziemeļos. Un es teicu, lai man iemāc kaut kādas frāzes un tur es kā vietējais. Iešot, es neizskatos pēc vietējā. Un viņi teica, nē. Tad viņi tur pārdeva biļetes uz šrilankiešu nacionālos dejus, tā kā vakaru. Un tas, man liekas, notiekās katru dienu, un tas arī Kandijā. Tas kaut kas īpašs tieši Kandijā, esot Šrilankā, iet uz šim dejām. Un tā, un reku vēl viens draugs uzvedās. No, thank you, just walking. Esot atzīmēs, iemācījos no brāļa, ka un paņēma arī viņa tradīciju, ka sūtīt kartiņas uz mājām. Esmu netīšām Kandijā no pasta. Tagad nostīšu 2 kartiņas, vienu uz Skotiju un vienu uz Latviju. Redzēsim, vai nonāks. Šī dienas datums ir 30. janvārs. Un paskatīsimies, vai tas viss nonāks. Un cik ilgi laiks paies, kamēr tas nonāk līdz Eiropai. Hello, can I send these to... So one is to United Kingdom and one is to Latvia, European Union. 130 altogether. Altogether, 100. Okay. Perfect. Thank you very much. Un cik tas vispār izmaksāja šīs tad 2 kārtiņas un nosūtīt uz Skotiju un Latviju? Tas izmaksāja starp 50 un kaut kādiem 90 eiro centiem. Kopā 130
rūpijas. Kaut kur ap tādiem cipariem. Tas ir vienkārši abrīnām, cik lēti. Bet, arī redzēsim, vai tas arī nonāks līdz adresātam. Tagad jāmet iekšā. Skatāmies. Tur ir. Aiziet. Šis te man vispār pārsteidz. Tagad ejot pa šādu ieliņu no viesnīcas pilsētas centra. Un kas te tie nav nekādi kovāņi vai zvirbuļi. Tie ir sikspāņi, milzīgi sikspāņi. Eis Venturam būtu bail šeit pastaigāties. Wow. No kā man šeit ir bail, ka tie sikspāņi man neuzkakā. Bet, ja viņi pa dienu šādi guļ, viņi tik milzīgi. Kāda viņi ir naktī, te pastaigājot. Runājot par šiem sikspāņiem, kas man ir aiz muguras, tur kokos guļ un daži čivina, vai kā to nosaukt. Ka pašlaik, pirmoreiz redzot šādu baru un milzīgas sikspāņus, esmu tāds pārsteigts. Es varu iedomāties, ka pēc pāris dienām šī būs vienkārši tāda parasta aina, un parasta skaņa, kas man neradīs tādu izbīli vai pārsteigumu. Cik interesanti, ka mēs pierodam pie lietām, kas ir vienkārši liekas pašsaprotams pēc kaut kādām pāris dienām esot ārzemēs. Bet iespēdīgi, ka tur kā viņi mums viss liels bars sikspāņi. Man teica, ka botāniskajā dārzā ir daudz sikspāņu, bet es līdz botāniskajam dārzam neesmu nonācis 3 minūšu gājiens līdz daudz ciestīgs gar upi un tāds milzīgs bars sikspāņiem. How much would that be? 300? 300? Yeah. Is that okay? Can we go to next to what is it called? Tooth Temple. Tooth Temple? Yeah. Is that okay? Okay. Tikko izkāpu no tuktuka un bija sarunāts tas, ka maksāšu 300 rūpijas, bet man bija 1000 rūpijas, bet tiem nebija ko izdot, un tad man ir viņš kā spēlē tādu spēli, lai es vienkārši dotu vairāk, bet tad man salasījās mazākas naudiņas, un viņš salasījās 270, un viņš teica, ka viss kārtībā, viss ok. Līdz ar to nav tā, ka visus turistus mēģina apmānīt un izsūkt naudu. Bet tagad esmu netālu no tempļa, kur atrodas Budas zobs. Es palasīju TripAdvisorā un Google atsauksmes, ka tur arī no turistiem bišķi sūdz naudu par čībām, par sandalēm, ka kaut kur jāatstāj, jo aplikām kājām jāiet, ka kāds to pieskat arī tur vairāk jāmaksā, tad ir jāapsadz tie ceļi, un varbūt arī, man liekas, bija tie te arī pleci. Skatīšos, man arī rakstīts bija, ka ir ļoti daudz turistu, un ka tur pārbās, un ka cilvēki rūstās, un ka tur no tāda reliģiskā ir ļoti maz. Tas vairāk kā turistu atrakcija, kur vienkārši nievāk naudu. Ja esat izsalkuši kandiju un pie rokas ir makšķeri, tad iespējams jau varat noķert kādu zivi šeit. Tas ir parks ap ezeru. Un te ir tas templis, kur ir Budas zobs. Runājot par zivīm šajā ezerā, man teica, ka nedrīkst ķert, ja noķer vienu, tad ir 6 mēneši cietumā. Tāpēc laikam atteikšos un arī iedrošināšu jūs to nedarīt. Šeit ir veselības ministrija, labklājības ministrijas, tā kā departaments. Tomēr varbūt iet pajautāt, ka es vēlos pasārāt Šrilankā kā ārsts un kas man būtu jādara, lai iegūtu dokumentus. Nezinu, varētu būt arī bīstami. Tādā ziņā, ko viņam teiktu. Vai neuzliek kādu sodu par tādiem jautājumiem. Kundze tikko aizgāja paskatīsies, pajautās, vai es to varu strādāt kā ārsts, esot Šrilankā. Un kādu dokumentu man jānokārto, lai es to varētu darīt.
Man tagad nolika sliktāk atkal soliņu apsēsties, kā jāpagaida. What would I need to do? Like any documents I need to do or like exams I need to sit to start to work here as a doctor? Yeah. Oh, I'm a doctor in Sri Lanka. you are doctor? Yeah. Not Sri Lanka, No. sorry. In Scotland. In In Scotland? Scotland I'm a doctor, ear, nose and throat. Yeah. Otorhinolaryngologist. And I like Sri Lanka as a country and if I would like to work here, what would I need to do? Do I do an exam? What do I do? Bෑනේ අපි ඩොක්ටරින් කාර්යයක් කියන්නේ බෑනේ. කවුදින් ඩොක්ටර්ස්ලා උඩ? Bye. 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 Tuti. Nu, diemžēl man nespēja. Te ir arī tā, ka Šrilankā ar angļu valodu ir tā, kā ir. Ir kā viņi saka, viņi runā un māja ar galvu, ka jā. Bet angļu valodas līmenis ir tāds super basic vai ļoti tāds minimāls. Un līdz ar to pagaidām izskatās, ka nevarēšu pārvākties uz Šrilanku un strādāt šeit. Jāmēģina būs citreiz varbūt.